Mans vārds ir Viestis Liepkāns, es šodien pārstāvu Latvijas vidus investīciju fondu un nedaudz pastāstīšu par labo praksi ēku monitoringā, kā mēs to redzam kā fonds, kā mēs no tiem, kas uzrauga dažādu energoefektīvu projektu realizāciju. Iesākumā nedaudz pastāstīšu par to, kas vispār ir vidus investīciju fonds. Mēs esam 1997. Gadā Vidus aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas dibināta kapitāla sabiedrība. Un mūsu fonda darbība ir virzīta uz maksimālā vidus uzlabojuma sasniegšanu, respektīvi ieguldot finanšu resursus vidus infrastruktūras sakārtošanas projektu realizācijām. Tā lielākā darbība mums ir bijusi saistīta ar klimata pārmaiņu finanšu instrumentu, tā sauktu KPFI, un tagad ar emisiju kvotu izsolēšanas instrumentu, jeb EKI, finansējumu, kā jau es teicu, dažādas energoefektivitātes projekts. Un tā otrs mūsu darbības virziens ir attīstības sadarbība, respektīvi to pieredzi, ko mēs uzkrājām, strādājot ar respektīvi ļoti daudzām Latvijas pašvaldībām, uzkrājot viņu pieredzi, mūsu pieredzi, mēs cenšamies arī replicēt tālāk uz starptautiskā līmenī, Eiropas līmenī un arī no Eiropas pārņemt labākās prakses, kas tur ir redzēts, respektīvi informācijas apmaiņa. Nedaudz pieskaroties vidus investīciju fonda skaitļos, kā jau es teicu, mums ir kopā realizēti vairāk nekā 2600 projekti. Šeit ir gan jāmin, ka šis 2600 ir kopā ar maisiņniecību projektiem, kas varbūt bija salīdzinoši nelieli, taču mēs varam definēt, ka mums ir bijuši aptuveni 800 lielie projekti, nu, kas jau sevī ietver energoefektīvu būvniecību, dažādu tehnoloģiju iegāde, un tas kopējais finanšu apjoms, ko pēdējos 10 gados mēs esam ieguldījuši un pārskaitījuši finansējumu saņēmējiem, ir mērams 250 miljoni. Projekta loks patiešām ir ļoti dažāds, strādājam ar kultūrvēsturiskajām ēkām, strādājam ar padomju laiku, tipfēdu atjaunošanām un energoefektivitātes paaugstināšanām. Finansējumu saņēmēji pērk saules paneļus, kolektorus un arī elektroautomašīnas. Līdz ar to mēs esam ieguldījuši patiešām iegūši lielu pieredzi, un pastījušies, kāda šī projekta tiek realizēta un pēc tam arī monitorēti. Un sākumā es vēlētos vispār izstāstīt par to, kas tad ir veiksmīgs projekts, un veiksmīgs projekts gan realizācijas sākumā, gan arī pēc tam monitoringa periodā. Un jāsaprot, ka mēs veiksmīgu projektu definējām pēc tā, vai sasniegs projekta rezultāts. Ēka atjaunošanas līgumos ir noteikts, ka CO2 emisijas samazinājums gadā. Respektīvi, finansējuma saņēmēji ir atbildīgi par projektu iesniegumā un projekta līgumā noteikto rezultātu, tai skaitā par šo CO2 emisijas samazinājumu sasniegšanu. Un pieskaroties, kā tad veidojās šis veiksmīgs projekts, es parādīšu vienu nelielu klasisko diagrammu. Turpinājumā būs vēl vairāk teiksim, tā attēlojumi. Viss sākās, protams, savā ziņā ar vidus investīciju fondu. Šeit mēs varam ielikt arī jebkuru citu finansējumu, savā ziņā devēju vai atbalsts sniedzēju. Ir ļoti svarīgi arī saprast pārējām iesaistījām pusēm, ka fonds nav tikai tas, kuram ir svarīgi tajā stāmēs sadzīt un piedzīt to vienu centu klāt. Mēs patiešām esam ļoti arī ieinteresēti un vēlamies, lai mūsu finansētie kaut kādā ziņā vai uzraudzītie projekti patiešām būtu kvalitīvi, lai viņi sasniegtu savus uzstādītos mērķus. Līdz ar to mēs vēlamies būt drīzāk kā tādi dinamiski partneri, strādājot kopā jau ar finansējumu saņēmēju tādā sakabē, lai mēs šo projektu arī realizētu. No finansējuma saņēmēja puses mēs savukārt patiešām sagaidām kvalitīvi izstrādāts energo audits, kur bāzē labi definēti, precīzi definēti šie vēsturiskie dati un rādītāji, bet kas arī pats svarīgi, lai ir šī interese. Un iepriekšējā runātāja arī patiešām daudz runāja, lai ir svarīgi, lai ir šī politiskā interese, bet es pieminēšu, ir svarīgi arī, lai ir ne tikai šī politiskā vēlme, bet arī, lai pašvaldībās ir cilvēki, projektu vadītāji, attīstības vadītāji, izpildu direktori, kas patiešām saprot energoefektivitātes nozīmi un kas redz tās milzīgās iespējas, ko energoefektivitāte nes. Ja ir šī interese, tad jau ir pamats domāt, ka projekts var izdoties, un tad ir nepieciešams tikai trešais, šis būvdarbu veicējs, kurš patiešām ir atbildīgs būvdarbu veicējs, kurš pieturās pie tehniskā projekta. Un visām šim trijām iesaistītajām pusēm vienā sinerģijā strādājot, nu, tad dzim šie veiksmīgie projekti. Taču praksi tāda, ka ne visi projekti ir veiksmīgi, mēs zinām, ka ne visi būvdarbu veicēji pietiekoši apzinīgi, ne visiem finansējuma saņēmējiem ir interese vai varbūt izpratni par to, kā šos projektus veidot. Līdz ar to nevienmēr tas rezultāts ir labākais. Un mēs zinām, ka mūsu 800 lielajiem finansētajiem projektiem nu, tos sākotnēji uzstādītos mērķus nesasniedz aptuveni 20%. Tad 20% monitoringa periodā mēs redzam, ka ir šīs nesasniegšanas.
Tur ir savā ziņā svarīgi domāt, kāpēc tas ir radušies. Bet pirms mēs pārējām pie tā punkta, es vēlos arī pateikt to, ka šī rezultāta nesasniegšana nāk kopā savā ziņā arī ar tādām, ja var teikt, sankcijām, respektīvi finanšu korekcijām. Un, diemžēl, ir tā, ja projekts nesasniedz savus monitoringa periodā paredzētos rezultātus, tad mēs pielāgojam šo finanšu korekciju. Un jau vairāk kā 10 projektos mēs esam piemērojuši finanšu korekciju līdz pat 200 tūkstošiem eiro. Respektīvi, ir jāmaina tā domāšana, ka monitoringa periods nav tikai tas periods, kurā mēs kaut ko skatāmies, kā tad mums ir izveidojusies tā situācija, bet tas arī tas faktiskais periods, kurā pēc tam mēs varam izvērtēt projektu veiksmi, un ja ir bijuši sākotnēji nepareizi izvēlēti energoauditoru dati vai energoaudita dati, vai pēc tam ēka ir neapzinīgi eksploatēta, finansējuma saņēmējiem var nākties arī atmaksāt atpakaļ kaut kādu daļu finansējumu. Līdz ar to ļoti, ļoti būtiski par to arī domāt monitoringa periodā. Mēs no savas puses esam izstrādājuši arī tā saucamo elektronisko monitoringa sistēmu, kur visi mūsu finansējuma saņēmēji, viņiem ir katru gadu nepieciešams iesniegt atskaits. Varbūt nedaudz parādīšu to principu. Šeit augšā jūs redzat, ir tādi vidējie rādītāji. Šie vēsturiskie dati, kāda ēkā pieņemsim pa siltuma enerģiju patēriņu apkurē, kādi viņai ir bijuši vēsturiskie dati pirms pašu projekta realizācijas. Ja? Pēc tam ir veikta, teiksim, tā saucamā ēkas atjaunošana, ir veikta energoefektivitātes pasākumu, un tālāk jau finansējuma saņēmēji katru gadu pēc projekta realizācijas iesniedz jau savus faktiskos energo datus. Mēs pēc tam arī spējam salīdzināt, kāda bija vēsturiskā, kāda ir faktiskā. Faktiskajā mēs jau arī ņemam arī vidējo ārgaisa temperatūru, kas ir pielīdzināta datiem, reiķinām apkurs dienas skaitu, reiķinām vidējo iekštelpu temperatūru, kāds ir kopējais enerģijas patēriņš. Šos datus, kopējo enerģijas patēriņu, mēs arī lūdzam mūsu finansējuma saņēmējiem pamatot. Respektīvi, nepietiks to, ka jūs norādīsiet kaut kādu vienu datu, un tad ar to arī pietiks. Nē, tad vai tie ir pretī rēķini, vai tie ir siltumskaitītāji, rādītāji, vai jebkāds cits veids, kā jūs tiešām spējat reāli pamatot to datu, ko jūs esat norādījuši konkrētajā mēnesī. Pēc tam jau mēs reiķinām to starpību, un šis cipars jau ir tas, uz kura bāzes, tad mēs arī varam pateikt, vai projekts spēj sasniegt savu rezultātu vai nespēj. Tas, kas ir būtiski, ka mēs arī šīs ēkas skatāmies arī vairāk gadu griezumā. Ja pirmajā gadā mēs redzam, ka ir OK, un šeit ir samazinājums, rezultāti iespējams sasniedzās. Savukārt otrajā gadā mēs redzam, ka ir principā ir tie paši 200, kā šajā gadījumā 200 megawatt stundas. Mēs ejam atkal pa mēnešiem, skatāmies, kur ir tā iespējamā lielākā nobīde, cenšamies to situāciju atrast, komunicējam ar finansējumu saņēmēju. Varbūt tur ir bijusi kāda tehniska kļūda vienkārši šos datus ievadot, varbūt tur ir bijuši ļoti augstas ziemas vai citi rezultāti, bet mēs vienkārši jau faktiski arī skatāmies, lai to monitoringu nevis tikai konstatētu pēc 4 gadiem, bet katru gadu, un ja ir otrajā gadā ar finansējumu saņēmējiem bijuši kaut kādas kļūmes, tad lai nākošajos viņš spētu tās kļūmes arī novērst un to situāciju arī uzlabot. Šādā veidā mēs ne tikai monitorējam par siltumenerģiju apkurē, bet arī par karsto ūdeni, arī par elektroenerģijas patēriņu. Ja ir finansējums saņēmējs iegādājas kādas arī siltumenerģiju ražojošas iekārtas, saules kolektoru pieņemsim, vai tur siltumsūknis, arī tos datus mēs ikmēnesi spējam monitorēt un skatīties, kāda viņam veicās. Skaidrs, ka šiem gadiem esam uzkrājuši pietiekoši lielu datu bāzi ar to, kāda tā situācija Latvijā ir. Mēs arī viņu cenšamies, teiksim tā, arī izmantot daudzos starptautiskos projektos, piedaloties Eiropas līmenī. Šogad esam uzsākuši arī divus lielus projektus, lielie dati nākamās paaudzes enerģijai un modulāri lielo datu lietojumu holistiskiem enerģijas pakalpojumiem ēkās. Mēs mēģinām jau izveidot tādu starptautisku rīku, ar kuru finansējumu saņēmēji, pašvaldības uzņēmēji, tas no šobrīd svarīgi, spētu pieņemt pareizes un ekonomiski balstītus lēmumus par to, kādas tad viņiem vajadzētu šīs energoefektivitātes aktivitātes savās ēkās veikt, un kurai būs tas lielākais ekonomiskais pamatojums, lai mēs nepieņemam lēmumus tikai vienkārši uz sajūtām, bet atkal datos balstīt. Runājam par tām biežākajām kļūdām. Kā jau es teicu, energoaudits ir tas, ar ko vispār jebkurš projekta ieviešana sākās. Un kā jau es teicu, tad arī CO2, šis emisijas samazinājums, ir tas rādītājs, uz kura mēs spējam sniegt kaut kādu arī to finansējumu. Respektīvi, jo lielāks CO2
emisiju samazinājumus, jo mēs varētu sniegt lielāku šo finansējumu. Un šeit sākās radās tā situācija, kad nereti finansējumu saņēmējiem arī nu, radās tā vieta dažādiem radošiem vingrinājumiem ar mēģi šo energo auditu datus uztaisīt pārāk optimistiskus. To faktisko situāciju pirms renovācijas uzrādīt tiešām labāk nekā viņi ir. Kā rezultātā tas emisijas apjoms ir lielāks, taču tas iespējams var iziet tikai caur šajā projekta ieviešanas stadijā. Taču tā vēlāk, kad sākās šis monitoringa periods, tur jau mēs redzēsim tos faktiskos datus un tur jau būs arī tās nesasniegšanas. Respektīvi tas finansējums, ko jūs iespējams iegūšiet, nedaudz uzlabojot kaut kādu energo auditu, mēs viņu tāpat tā spēsim identificēt un kaut kādā brīdī arī tad jums būs šīs nesasniegšanas un mēs arī tad jautāsim un nespēsiet tās kļūdas arī novērst un tad būs jādomā arī par finanšu korekciju. Līdz ar to energo audits ir tas pats svarīgākais, ar ko jums jāsāk. Nelieciet viņus pārāk optimistiskas, lieciet tādu, kāda ir faktiskā situācija, labāk būvēt pēc reālās situācijas nekā procesu sarežģīt. Otrais punkts, protams, ir projektēšana un būvniecība. Ir pieļauts kļūdas tehnisko mezglu risinājumos, izvēlēt neatbilstošu materiālu vai iekārtas, ir veikta nekvalitatīva būvniecība un izbūvēts neatbilstošu tehniskajam projektam. Konkrētā bilde arī ir no viena projekta, kā redzam, nu, tur nu, viss, diemžēl, nav tik labi, kā gribētos. Šeit gadījumā ir, protams, problēmas ar fasādes apdari, bet ir projekti, kur mēs esam konstatējuši, ka tiešām ir pieņemsim bijuša loga aizsiltinājuma, tas siltuma noturība nav tik laba, kā mēs būtu vēlējušies, kā rezultātā atkal finansējuma saņēmēji ir spiesti šos nu, investēt papildus līdzekļus nepilnību novēršanā, lai tos rezultātus sasniegtu, viņiem netiktu šī finanšu korekcija piemērot. Taču pati būtiskākā un tipiskākā kļūda, protams, notiek neatbilstošā ēkas eksploatācijas laikā. Ir tas slavenais, ne slavenais, bet tā tipisks stāsts. Mēs aizbraucam ar kādu skolu, ja, un tā skola, piemēram, nesen norenovēta, ir atjaunot ne tikai fasādu un cokols un ieliks jauns loks, nosiltināt bēniņu, bet ir iegādāts, piemēram, ir siltuma rekuperācijas iekārtas, taču, diemžēl, viņas nav līdz galam vai nepareizi noregulēts. Nu, kā rezultātā šis enerģijas, elektroenerģijas patēriņš pietiekami ļoti liels. Un nereti mēdz būt situācijas, kad skola direktori ieraugot savus saņemtos elektroenerģijas patēriņu rēķinus, vienkārši saka, nu, griežam nos šīs ventilācijas, mums viņas nevajag, mēs viņas nevaram atļauties. Un tur sākās ķēdes reakcija, ka mēs skolas, piemēram, telpās, kabinetos sāktu uz gaisa, tad ir nepietiekoša ventilācija. Skolotāji, protams, taisa vaļā logus, cenšās ar mehānisku palīdzību veidināt šī telpas. Taču arī tas tiek darīts nepareizi, kā rezultātā ļoti daudz šis gaiss tiek izmests, siltais gaiss tiek izmests ārā. Krītās iekštelpa temperatūra, skolotāji atkal iet pie direktora un saka, klausieties, mums ir ļoti augsts telpās, vajadzētu kurināt vairāk. Direktors dodās lejā pie sava kurinātāja, vai nav starpības vai kur, un saka, nu, vajadzētu tā, ka kurināt vairāk, jo mums par augsts. Mēs atkal metam iekšā malku, kurinam vairāk, un šis ir tas mistiskais saplis, kur beigās ietaupījuma nekāda nav. Mēs esam investējuši lielas investīcijas ēkas atjaunošanā, bet tā izpratne par to, kas tad ir energoefektivitāte un kāda tā standarta un kā vispār energoefektīvu pareizi saimniekot, īsti nav izstāstīta, pašvaldībai varbūt nav bijusi vēlme, nav izstrādāta, kā jau mēs esam arī iepriekš runājām šī energo pārvaldības sistēma, un nauda lielā mērā vienkārši tiek izspiesta vējā vai nu jā, šī finanšu, kā saka, finanšu pratība nav augstākajā līmenī. Kas tad ir vispār labā prakse? Un arī iepriekšējā runātāja pieskārās, tā ir tā ieviest energo pārvaldības sistēma, izsaukt 50 tūkstoši rindas, tā pat tiešām ir lieta, ko mēs iesakām arī visām pašvaldībām ieviest. Ja kāda vēl to nav izdarījusi, tad sāciet par to domāt, ja ieviesiet šo, tad pārējie punkti īsti pat nav relatīvi, jo jums nāksies tāpat to visu veidot. Ja jums nav ieviest, tad mums ir ļoti svarīgi, lai šie finansējumi saņēmēji nozīmē atbildīgo par ēkas monitoringu un ir apmācīts personāls. Ja? Nereti ir tā, ka pašvaldība īsteno kādu projektu, atjauno to pašu skolu, ir bijis piesaistīts projektu vadītājs, kam varbūt patiešām ir bijusi liela interese un vēlme par šo pašu projektu, kā energoefektīvu projektu. Taču šīs zināšanas par to, kā šo ēku pareizi eksploatēt, netiek nodotas tālāk skolai, nav īsti neviens atbildīgais nozīmēts, kas tos datus varētu nu, savā ziņā uzkrāt un ievākt un skatīties un viņus monitorēt.
Un tur tās problēmas arī rodās. Respektīvi, nepieciešams šis atbildīgais prēku monitoring. Nu, labās pašvaldībās, labajos scenārijos tas ir tas cilvēks, energo pārvaldnieks, kurš tad arī pēta un monitorē tos datus. Protams, ir ļoti svarīgi, lai ir uzstādīti šie viedie enerģijas patēriņa skaitītāji un datu logeri. Ir tie arī atkal ir divi stāsti. Mums ir pašvaldības ar šiem viedajiem enerģijas patēriņa skaitītājiem un logeriem, un tur viss skaidrībā mēs spējam no sistēmas šos datus izprintēt, iegūt, apstīties jebkurā mēnesī vai jebkurā dienā, kāda ir faktiskā situācija. Un otrs scenārijs ir, kad ir vienkārši, pieņemsim, šajā kurināmajā mājā ir vienkārši šis kurināmā uzskaits žurnāls, kurus vēlāk mēs mēģinām salīdzināt ar malks vai kādu citu kurināmā norakstīšanas aktiem, taču šie dati, nu, viņi mūsu uzskatā ir labi, ka ir tāda, bet viņi nesniedz to precīzo, tik precīzu informāciju, kā jums sniegs viedie enerģijas patēriņa skaitītāji. Protams, kādam regulāri jāapkopo un jāanalizē šie enerģijas patēriņa dati. Un tas ir būtiski, un nevis apkopot vienreiz gadā, bet regulāri skatīties un kāda ir situācija. Ļoti labi, nu, kad energo pārvaldnieks skatās, respektīvi viņi spēja pastīties vismaz nedēļas griezumā un pastīties, vai kādā ēkā nav pieaudzis ievērojami šis siltumenerģijas vai elektroenerģijas patēriņš. Jo tad, ja mēs redzam šo saulēcīgo problēmu laicīgi, mēs viņu spējam konstatēt un pēc tam arī laicīgi novērst. Ja mēs to konstatējam pēc gada, tad tie zaudējumi nesalīdzinām lielāki. Un tieši šie viedie enerģijas patēriņa skaitītāji, dot logeri, tie, kas spēj šīs problēmas vai kaut kādas kļūdas ļoti, ļoti ātri konstatēt un vērst finansējumu saņēmēju, nu, pašvaldību vai citu finansējumu saņēmēju uzmanību un kaut kādā ziņā arī, nu, novērst naudas iespējams izšķērdēšanu atkal. Labie piemēri. Ventspils koncerts zāle Latvija, energoefektīva kā publiskā ēka Latvijā 2020. Gadā. Esam viņu šo projektu realizējuši kopā arī ar Centrālā finanšu līguma aģentūru. Ēka ir gandrīz nulles enerģijas ēka. Tā patērēs aptuveni 176 MWh gadā, kas ir nu, līdzvērtīgi, pieņemsim, tādu pašu apjomu ēku gadā paturētu aptuveni 685 MWh gadā, tas ietaupījums liels, un arī CO2 emisijas ir liels, mazas. Kas ir būtiski, arī monitoringa periodā pirmais gads ir noslēdzies, mēs redzam, ka šī ēkas apsaimniekotāja patiešām atbildīgi pieiet ēkas monitoringam, ir ieviestas viedās sistēmas, arī šie dati, datu skaitītāji ir monitoringa pārskats atskaits tiek rūpīgi aizpildītas, un nu, mēs jau varam jau pēc pirmā gada diezgan pārliecinoši teikt, kad gribētos teikt, ka projekts ticamāk savus mērķus arī sasniegs. Protams, vēl 3 gadi jāmonitorē, bet pirmais gads ir bijis veiksmīgs. Vēl no pozitīvām pieredzēm jāmina Gulbenes novada pašvaldība. Arī iepriekšējā runātāja pieskārās Gulbenes novada pašvaldībā. Patiešām lieliska pašvaldība ar ļoti lielu tādu interesi un vēlmi savu saimniecību sakārtot, ja nemaldos viņiem visās pašvaldības īpašuma esošajās ēkās ir uzskaitīti gan skaitītāji un šie logeri, spēja monitorēt faktisko situāciju visās ēkās, arī mūsu projektos trijos, kuros mēs esam sastrādājušies visos gados ir sasniegti rezultāti, dati spēti pamatot, nav nekādas problēmas bijušas. Līdz ar to, es domāju, ka turpmākajos semināros noteikti arī jāuzaicina Gulbenes novada pašvaldības pārstāvi, lai viņas ar savu pieredzi dalās, jo patiešām viņi ir, es teiktu, ka viena no līderiem par Latvijā tieši savā energo pārvaldības vispār tādā domāšanā. Un trešais, protams, pozitīvais ir Liepājas pilsētas doma. Mārtiņš Tīdens bija runātājs iepriekšējā prezentācijā. Arī viņiem ir ēkas aprīkots ar šiem datu skaitītājiem, datu logeriem un viedajiem skaitītājiem. Arī spējam konkrēti pateikt, kāda ir situācija, kāda ēka, kāda bijuši enerģijas patēriņi, novērst ir kaut kādas nepilnības un ērti konstatēt. Un tā faktiskais ietaupījums arī uzreiz rodās pašvaldībai. Un tie ir brīvie līdzekļi, kas atbrīvojas. Jo jāsaprot, ka energoefektivitāte tā ir milzīga iespēja. Tie logeri un skaitītāji nemaksā tik daudz, kā ir tas pēc tam tas faktiskais iegūms, ja mēs viņus uzstādām un faktiski pēc tam arī monitorējam. Mēs šo naudu pēc tam spējam, pašvaldību spēju investēt jau citās lietās jaunos energoefektivitātes pasākumos un ar katru projektu kļūt ar vienu modernāku un efektīvāku.
Kopumā tas ir ātri, kopumā, kas šos visus projektus, kā jau es ir iepriekš minēju, vieno, ne tikai šos trīs piemērus, bet arī atsevišķi citas pašvaldības, tie, ka kopš ir uzstrādīti šie skaitītāji, kopš izstrādāt konkrētas energo pārvaldības sistēmas, lēmumi tiek balstīti datos, nevis sajūtās. Ja, mēs, ja mums ir karsti telpā vai nav ko elpot, tad mēs nevis kurinām pēc sajūtām, bet mēs liekam datus priekšā un mēģinām saprast, kur tad ir tā problēma, un tālāk rīcība jau tiek pārņemta balstīta datos, nevis sajūtās, un tā ir tā milzīgākā, labākā, lielākā atšķirība. Tas arī būtu šobrīd arī viss no manīm, varbūt ir kādi jautājumi, es nezinu, Ines, kā mums ir jautājumiem šeit ir? Jautājumi pagaidām, tikai sadalas tīklu kolēģiem un organizētājiem. Skaidrs. Ja būs, tad pačakojam līdz. Droši rakstiet jautājumus čatiņā. Labi, kolēģi, tas arī no manis viss centos patiešām ātri nedaudz izstāstīt, kā mēs šo jāku monitoringu redzam no vidas investīciju fonda, kā viens no tiem, kas šo naudu dod. Un paldies, uzklausījāt, ceru, ka dosieties atpakaļ pie savām pašvaldībām vai uzņēmējiem ar lielu vēlmu patiešām šo situāciju uzlabot un ieviest labākas energo pārvaldības.